Re, viss ēters ir te! Par izvairīšanos vēl kāds sejas maskas turpmāk sodīs. Saeimas komisija šodien atbalstīja likuma grozījumus, kas masku nenēsātājus ļaus sodīt ar 10 līdz pat 50 eiro lielu naudas sodu. Taču primārais būšot nevis sodīt, bet gan brīdināt un izskaidrot masku lietošanas nepieciešamību. Un par to Madara Līcīte. Lielākais vairums sabiedriskajās iestādēs lieto deguna un mutes aizsargu maskas. Taču ko darīt ar tiem, kur uzskata, ka maskas ierobežo viņu brīvību? Sodīt vai nesodīt? Saeimas aizsardzības un iekšlietu komisijas deputāti šodien konceptuāli atbalstīja grozījumus, kas paredz turpmāk masku nenēsātājus sodīt no brīdinājuma līdz pat 50 eiro naudas sodam. Cilvēks varbūt to nav darījis ļaunprātīgi, un šis ir tas vērtējamais aspekts, kas arī izšķir šo vai no brīdinājumu, vai no attiecīgi arī šī naudas soda piemērošana uzreiz no pirmās reizes. To, ka maskas jānēsā un to lietošana nav uzskatām par personas brīvības pārkāpumu, norāda tiesību sarga biroja pārstāve. Nešaubīt, ja tas ir valsts uzlikts pienākums, tātad cilvēks nevis es gribu vai es negribu, bet tas ir visu mūsu sabiedrības veselības vārdā. Valsts ir noteikusi personām lietot maskas, taču šeit nevar būt jautājums, ka es gribu vai es negribu. Tieslietu ministri apliecina, ka tiks sagatavoti grozījumi, lai ar maskām tiktu nodrošināts arī trūcīgās personas. Tiek gatavots priekšlikums šī likuma papildināšanai, ko iesniegts otro lasījumu, lai varētu juridiski korekti arī šīs maskas nopirkt un caur pašvaldībām attiecīgi izdalīt šīm personām. Deputāti likuma grozījums atbalstīja vienbalsīgi un Saeima lēms par to pieņemšanu steidzamības kārtā. Tā saskarsme ar policistu beigtos ar to, ka cilvēks aiziet no šīs saskarsmes ar masku uz sejas. Un lai tas notiktu, man liekas, ir būtiski apsvērt, vai nebūtu policistiem, kuri kontrolē šo maskas lietošanas ievērošanu, lai viņiem būtu iespēja izsniegt masku. Soda apmēra noteiks valsts vai pašvaldības policija. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.